Šodien mēs esam starp Ogri un Ikšķili. Mototrasē Elkšņi. Paklausies, kā saucās tā uzparikte? Man čaļi, kas bijušie motokrosisti, viņi sauc par Jūliju Cēzaru. Blaksvaiņi? Jā. Nu, tu mēs viņu dažādi saucam. Blaksvaiņas, Ļuļka, nu, tu sēdies Ļuļkā. Nē, es man labi izklausītos labāk šodien, ka es braukšu Jūlijā Cēzarā. Nu, lai tā būtu, jā. Klausies, no malas izskatās diezgan vienkārši. Nu tā, jāstāv normāli, jāturās, jāuzsēžas tev uz pakaļas, jāuzsēžas ritenim uz pakaļas. Jā, pa lielam diezgan viegli būs. Bet es tavās acīs redzu to, ka tu kaut ko melo. Nu, to mēs paregulēsim. Tu dosi man iespēju aptaisīt kājas arī. Arī, jā. Ir tā, ir tā. Kāds ir kantētāji galvenais uzdevums? Neizkrist ārā? Jā, tas ir viennozīmīgi neizkrist ārā, jā, turēties, cik ir spēka. Protams, ir līkums, kur ir pa kreisi, tad tev jāsnāk pie manis. Jāapsēžās, jā. Jāapņem mani. Tā pilnīgi, jā? Jāpačamdē, jā. Wow! Parasti kantētājs ar kreiso roku uzliek, vai tev uz vēderu, vai uz kājas. Viņš viņam sanāk diezgan tuvu būt, jā. Un labajā līkumā attiecīgi, tad tev jāiet ir sēdēt uz blaksvaļu riteņu. Bet nu to jau ar inerci tev palīdzēšu. Nu ko, tad ejam ģērbties, jā? Ejam, jā, un sākam. Blakus vaģos ir mazāki ātrumi, vai ne? Nu, varbūt nedaudz, bet nu, šobrīd jau ir diezgan ātrums liels. Tikai neliet! A ko darīt, lai kājas neatraujās no plaķena? Jātupjās? Jātupjās, jā, jā, jāspiež pretī. Bišu vaļīgāk sevi mēģināt. Jā, jā, jā. Es jau pret... Jo tu tā kā koks sastings, un tad arī tu tur lēkā. Jā, dun, dun. Rokas pilnas. Raujās kājas maļā. Jā. Tajā brīdī, ka iet augšā, tad tajā tu pietupies. Vecīt bajā fizuha ir īstenībā. Vienkārši čau. Wow! Nu jau var jautrāk, jau jautrāk var. Zini, kur ir grūti kantēt? Uz labo pusi, jo tu, es pirmkārt skatos, kur kāju likt, un tikai tad laižos, zini kā? Ā, es atkal tā stāvēju. Par iešļu piešām top. Tāda jā smuki bija. Kas? Nav to tad ir pat smuki vai? A klausies, a kā ir motokrosistiem pret blaķeni lielāka uvažuha ir vai nav? Kā skaitās? Daudz ejam? Jā. Nu, praktiski līdzīgi. Līdzīgi, jā, okei. Okay. Tagad būs tev jāiet pa labi. O! Nu ko, normāli nokapāju. No malas, protams, tas bija izskatījās tā kā bišķiņi līdām uz vēdera, bet ticiet man, ka tas ir grūti. Lai kaut ko tam līdzīgi darīt, ir reāli jātrenējās un lieliem muskuļi šeit nepalīdz, jā. Šeit strādā visi muskuļi, kurus jūs nevarat nodarbināt citos sporta veidot. Nu, protams, mēs vēl kaut ko izmēģināsim jaunu, laikam ejot, bet līdz šim es jums teikšu, jā, ja Māris būtu ieties ručkā šodien, tad es droši vien būtu apķēzījies. Māri,
ņemsim, ka piemēram sacensību režīmas, nu tūlīt Latvijas čempions būs, tur uz 100% dod. Uz cik procentiem šodien brauc? Nu pēdējos apkaus. Uz 5. nē, nu 10 labi. Kā goda aplu pēc brauciena? Tātad šodien mēs veicām goda apļu treniņus. Priekš Māra.